Katrs, kurš pēdējos mēnešos pārvietojies pa Rīgas ielām, noteikti ir pamanījis. Tas šovasar ir pamatīgi uzrakts un šoferiem jārēķinās ar lieliem sastrēgumiem. Rīgas ielu remontam šogad atvēlēta vairāk nekā 22 miljonu eiro, kas ir divreiz vairāk nekā gadu iepriekš. Un attiecīgi arī neērtības jūtams vairāk. Daļu darbu iecerēts pabeigt jau līdz jūlijas sākumā gaidāmajiem dziesmu svētkiem. Visā galvaspilsētā darbi norit pēc iepriekš plānotā grafika, tā šodien informēja par satiksmes jomu atbildīgās Rīgas domas amatpersonas. Būvdarbu gaitu neietekmēšot arī tas, ka viens no lielākajiem būvniekiem nonācis finanšu grūtībās. Stāsta Ģirds Virbulis. Kopumā šogad Rīgā paredzēts salabot asfalta segumu 400 tūkstošu kvadrātmetru platībā. Vislielākā uzmanība tiek pievērsta ielām un būvēm, kas nepieciešamas dziesmu svētku norisei. Brasas tilts, 11. novembra krastmala, Miera iela, Klusā iela un citas. Vairākos objektos, toskait Brasas tilta celtniecība, Rīgas ielu uzturēšanas darbi un jaunās laivu ielas būvniecība Lucavsalā, kā viens no būvnieku apvienības dalībniekiem vai kā vienīgais uzņēmums, darbus veic akcijas sabiedrība ceļu pārvalde, kura nonākusi finansiālās grūtībās un tai ierosināta tiesiskās aizsardzības procesa lieta. Domnieki mierina, būvdarbu termiņus tas neietekmēšot. Nu, priekš mums šī nav jauna informācija, aptuveni pirms diviem mēnešiem jau bija pirmās ziņas, tāpēc mēs esam runājuši, sasaukuši. Es varu nomierināt, ir veikti priekšdarbi, jā. Tad Brasas tiltā pat tad, ja būs problēmas, tad darbs veic cits. Jā. Ja būs nespējas nodrošināt uzturēšanu, tad pārējie attiecīgi pārņem šo viņu loti vai šo te apjomu. Un laivu ielā, pagaidām darbi notiek, visdrīzāk, ja mēs nezinām, kā situācija attīstīsies, bet tur potenciāli varētu būt, kad tad ir jāsludina jauns konkurss. Sarežģīta situācija veidojas arī ar ielgušajiem Ģertrūdes ielas remontdarbiem, ko būvnieks Sija Rere Vide ir pabeidzis, bet atjaunotā bruģa seguma kvalitāte nav apmierinoša. Diemžēl mēs saskaramies ar būvniekiem, kas, teikšu, kā ir, savus darbus neveic labi, neveic kvalitatīvi. Jā. Bet mums jau arī nav cita iespēja. Viņi konkursā uzvar ar labāko cenu. Mēs jau arī viņus nevaram norēdīt ar to, ka mēs nākotnē jūs iespējams slikti strādāsiet. Ir sastādīts defektācijas akts, kas ir nosūtīts gan būvuzraudzībai, gan būvuzņēmējiem un ir uzdots novērst šos defektus. Būvuzņēmējiem joprojām ir ieturēta 10% naudas sadaļa, kas ir šī te ieturējama nauda saistībā ar būvdarbiem un gadījumā, ja būvuzņēmējs nenovērsīs defektus, viņam šī te nauda tiks neizmaksāta līdz pat brīdim, kamēr nenovērš. Nepieciešamības gadījumā mēs esam gatavi arī laust līgumu. Iedzīvotāji neizpratni rada arī darbu lēnā gaita. Lūk, piemēram, šajā uzraktajās Lokas ielas posmā darba dienas vidū pat no putna lidojuma ar grūtībām izdodas saskatīt vismaz divus strādniekus. Līdzīga situācija arī Maskavas ielā un citur. Par šādām detaļām noteikti būtu jājautā tad pašam būvniekam, jo viņam ir nolikts termiņš un viņš pats var organizēt darbus, kā viņš uzskata par pareizi. Šobrīd visas līgumiskās apņemšanās visos objektos tiekot pildītas un darbas iecerēts pabeigt noteiktajos termiņos. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.